Bet Latvijas austrumu robežas infrastruktūras izbūve gadu gaitā kļuvusi par netā veiksmīgākā projekta piemēru. Par to ierosinātas krimināllietas termiņi nu jau neskaitāmi daudz reižu pagarināti. Nepieciešamība robežas izbūve pabeigt pastiprinājis gan Baltkrievijas režīma izvērstais hibrīdkarš, gan kopš pagājušā gada sākuma Krievijas īstenotais karš Ukrainā. Kad beidzot austrumu robeža būs gatava? Plašāk stāst Krišs Kairis. Par pirmo atspēriena punktu infrastruktūras izbūvē valsts austrumos primāri Krievijas pierobežā varam uzskatīt 2011. Gadu. Taču pamatīgāku uzrāvienu process guva 2015. Gadā pēc Krievijas sāktās militārās agresijas Ukrainas austrumos. Tā radīja bažas arī par Latvijas drošību. Tāpat pēdējo gadu laikā krietni bija pieaudzis arī nelegālo migrantu skaits no trešajām valstīm. 2016. Gada izskaņā vienošanās par žoga izbūvi atsevišķos posmos panākt arī par Baltkrievijas pierobežu. Citas valsts Eiropas iekšienē var justies daudz labāk, un mums tomēr savu jau līdzekļi ir jāvelt arī tam, ka mēs apsargājām Eiropas Savienības ārējo robežu. Krievijas robežas izbūvēja 2015. Gadā noslēgts līgums ar ceļu būvas uzņēmumu IGATE, ar kuru vēlāk 2018. Gadā noslēgts vienošanās arī par Baltkrievijas pierobežas izbūvi. Viss par un ap projektu mainījās 2019. Gadā. Vairākas apsūdzības, amatpersonu aizturēšanas, ziņas par naudas izšķērdēšanu, izbūvi iesaldēja. Iekšējās drošības birojas aizturēja tālaika robežsardes priekšnieku Normondu Garbaru un divus būvnieku IGATE pārstāvjus saistībā ar izmeklēšanu par robežas izbūvi. Tam sekoja valsts kontroles ziņojums 2020. Gadā, kas atklāja, robežas ierīkošanā pretiesiski izlietot apmēram 7,5 miljonu eiro. Vēlāk tajā pašā gadā uz aizdomu pamata aizturēt vēl citi robežsardes darbinieki. Daļa persona šajās lietās attaisnoti, daļa lietu vēl tiek skatītas tiesā. Darbi uz Latvijas-Krievijas robežas tika apstādināti 2019. Gadā, un visu šo laika periodu tur nekāda būvniecība nenotika. Jaunu aktualitāti robežas izbūvē piešķīra 2021. Gada vasara un Baltkrievijas režīma sāktā hibrīda operācija. Baltkrievija apzināti sāka uz robežas sūtīt migrantus no trešajām valstīm, tādējādi radot spriedzi. Situācija uz robežas rada hibrīdkarš pret Latviju un pret Eiropas Savienību. Un mēs reaģējām stingri. 2021. Gada izskaņā tika mainīts par Baltkrievijas robežas izbūvi galvenais atbildīgais. Šī loma no iekšlietu ministrijas resora pārcelta valsts nekustamajiem īpašumiem. Tieši 2021. Gadā arī beidzot sākti pirmie darbi tieši Baltkrievijas pierobežā. Latvija ar Baltkrieviju ir kopumā 173 km gara robeža. Darbi tur sadalīti kārtās. Pirmajā kārtā izbūvēts žogs 69 km garumā, savukārt pārējās kārtās vēl turpinās posma atmežošana, dažviet jau sākusies arī infrastruktūras, tai skaitā žoga izbūve. Visus darbus paredzēts noslēgt 2024. Gada izskaņā. Mēs saprotam, ka ģeopolitiskā situācija ir mainījusies. Mums ir dots arī skaidrs uzdevums mobilizēt resursus, un attiecīgi mēs strādājam kopā ar būvnieku. Tas paredz iespējas pabeigt šo otro darbu sadaļu aptuveni pa pusgadu ātrāk. Tā kā šīs iespējas ir, lai mēs saprastu arī no tām darbu sadaļām, kas tiek darīts, primārā un kritiskākā ir šis žoks, un otra sadaļa ir infrastruktūra. Infrastruktūra ir tās ir patruļtagas, lai robežsargi var operatīvi piekļūt žogam un noķert likumpārkāpējus. Tās ir laipas, tie ir pontoni pāri ezeram, ja tāds ir. Tās ir tranšejas, notekūteņu trubas. Par Krievijas pierobežu. Četru gadu laikā iepriekš izbūvētais jau paspējis vietām nolietoties. Iespējams, daļa būs jāatjauno. No kopējās 283 km robežas izbūvēta infrastruktūra apmēram 230 km, žogs 90. Atlikušajos posmos darbus varētu sākt jau tuvākajā laikā. Valsts nekustamie īpašumi drīzumā plāno izsludināt jaunu iepirkumu. Šos darbus paredzami varētu noslēgt 2025. Gadā. Krišs Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.